Re, viss ēters ir te! Izglītības un zinātnes ministrija un arī izglītības un pedagogu darbinieku arotbiedrība šodien turpinās diskusijas par pedagogu atalgojumu paaugstināšanas grafiku, arī slodžu izlīdzināšanu. Esot gaidāms darbs pie galējā vienošanās dokumenta. Par vakardienas sarunās panākto un vēl līdz galam nenoskaidroto turpmākajās minūtēs mēs izvaicāsim pedagogu arotbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Labrīt! Labrīt! Sakiet, lūdzu, kādu fāzi šobrīd jūs esat sasnieguši sarunās ar ministriju, kā to var raksturot? Nu, būtībā tādi pēdējie punkti un komati tiek likti, ja, lai panāktu tos gala vienošanās streika prasība izpildēja. Bet tās ir tādas tehniskas garumzīmītes un mīkstājumzīmītes, vai tomēr vēl kaut kāda kompromisa par pēc būtības tēmām ir jāpaspēj atrast? Nu, ņemot vērā, ja, ka vakar bija šīs 4 stundas sarunas ilga, tad ir noteikts pedagogu grupas, par kurām mums ir jāsaņem šodien precizētie aprēķini. Ja. Bet tas, kas ir būtiski, ka vakar sarunu laikā mēs tiešām vienojāmies, ka darba slodze tiek balansēta pilnīgi visiem pedagogiem no 1. septembra 2023. Gada, un ka algas paaugstinājuma grafiks aptvers pilnīgi visus pedagogus, sākot no pirmskolas līdz augstākai izglītībai, un algu pielikums būs gan no šī gada septembra, gan no 24. Gada janvāra, un turklāt vēl 2024. Gadā mēs pārskatīsim šos algas veidošanās principus, jo tad būs aktuālie dati par vidēju algu sabiedriskā sektorā strādājušiem no Centrālās statistikas pārvaldes. Mazliet tad detalizētāk arī par šiem aspektiem parunāsim, jo runājot piemēram par šo slodžu sabalansēšanu, publiskajā telpā ziņu lentēs ir izskanējis, ka sabalansējot tās slodzes, panākot to optimālo variantu, parādīsies ļoti daudz vakantes. Nu, vienkārši nepietiks skolotāji, kas strādās, kas mācīs skolēns. Kāda tā situācija ir, izskaidrojiet, lūdzu? Jā, vakances jau ir problēma daudz gadu garumā, un skaidrs, ka tiklīdz sabalansē kā slodzi, jebkurai pedagogu grupai tā veidojās vakances, ja, jo tāpēc, ka kādam ir jāpārņem tas darbs. Ja. Tāpēc ir vakar arī bijušas sarunas, ņemot vērā jau šo iemeslu, kā pārdomātāk, ja, tātad virzīties uz šo slodžu sabalansēšanu. Un būtiski, ka ir izstrādāts vakanču mazināšanas plāns, ko ir paredzēts īstenot. Un svarīgi, ka budžeta projektā ir paredzēts arī finansējums jauno pedagogu atbalstam, arī studējošo pedagogu atbalstam, tādā veidā arī mazinot vakances. Un ja tiks sakārtotas šis darbaslodžu jautājums, algas būs, tiesības jau ir zināmā mērā, jau ir likumā, jau arī ja ir veiktas noteiktas darbības, profesionālais atbalsts, un tad ir arī izredzis, kā saka, atgūt atpakaļ sektorā to, kas ir ieguvuši izglītību, bet šo visu problēmu dēļ nav sākuši strādāt vai aizgājuši prom. Un tā tad ir domāts arī par to, kā piesaistīt šos pedagogus, lai risinātu vakances. Jā, jo tas būtiskais jautājums ir, jūs jau minējāt papildus atbalsts jaunajiem, vēl studējošajiem, topošajiem pedagogiem. Kā tad piedabūt tos jaunos, nākt uz skolu un tiešām strādāt un tur arī palikt? Protams, ir svarīgs aicinājums, bet arī darba vide, gan šie darba slodzes apstākļi, arī alga. Tātad būs šīs paredzētas, kad būs arī stipendijas, ja, un tad risinās arī šo studiju maksas jautājums, mentoriem ir jābūt. Nu, tātad dažādi šādi praktiska rakstura atbalsts, un, protams, svarīgi, ja, lai komandā arī kolektīvs uzņem, un ir arī metodiskais atbalsts mācību līdzekļi, bet tie ir procesi, šie jautājumi, ko es tikko uzskaitīju, būtībā viņi visi ir jau uzsāktas darbības, bet ir tikai intensīvāk jāizteno. Un tas, jā, ja ir virkne šie jautājumi sakārtoti, tad tas arī motivēs un gan jaunos izvēlēties šo profesiju, gan arī tos, kuri ir aizgājuši. Nu, jācerjā, ka ne tikai teorētiskā modelī, bet tiešām dzīve arī motivē. Nu, mēs redzam to, ka ziemas uzņemšana augstskolās ir interes par pedagoģijas programām, īpaši par pirmsskolas, un mēs to tomēr sasaistam ar to, ka no janvāra jau ir alga klāt, arī no pagājušā gada septembra, un darba slodze no šī gada septembra tiks balansēta. Labi. Augstskola pedagoga algas. Es saprotu, arī par to ir vienas no karstajām diskusijām, debatēm bijušas un tiek gaidīts piedāvājums par augstskola pedagoga algu palielinājumu. Kas ir tas, vai skaitļos, vai procentos, vai termiņos, ko Līzda konkrēti prasa un ko ministri dod vai nedod pagaidām? Jā, tas bija viens no tādiem smagākajiem vakardienas sarunu jautājumiem. Mēs sadzirdējām viens otru šajās sarunās.
Un būs arī augstskolu pedagogiem šis darba samaksas paaugstināšanas grafiks, bet par precīzām summām un procentiem mēs nu, izrunājam ņemot vērā, ka vakarsarunas noslēdzās ap desmitiem, tad nu, mēs vēl šodien turpinām darbu un par summām mēs esam abas puses vienojušās, kad runāsim pēc šodienas sarunām. Bet būtiskākā ziņa, kad arī augstskolu pedagogus, mēs pārliecinājām iekļaut šajā darba samaksas paaugstināšanas grafikā no šī gada septembra. Labi, par augstskolu pedagogiem detalizēt šobrīd vēl nevarat runāt, jo galīgā vienošanās jāpanāk, bet ja mēs runājam par vispār izglītojošo skolu, vidusskolu pedagogiem, tad kāds ir tas algu grafiks runājot jau no parastos ciparos, absolūtos? Absolūtos ciparus es ļoti atvainojos, ir jāpaciešās pedagogu saimē līdz šīs dienas tātad saruna noslēgumam, jo vakar mēs vēl runājām par noteiktām pedagogu grupām, par direktoriem, par viņu vietniekiem, par atbalsta personālu. Vēl bija precizējoši jautājumi par pirmskolas pedagogiem. Ja? To, ka būs pilnīgi visām pedagogu grupām algas paaugstinājums, tas ir viennozīmīgi skaidrs, bet mums bija jāizrunā arī šie proporcionalitātes principi. Lai no situācija, kad piemēram vietniekam vai iestādes vadītājam algas apmērs par stundu ir tāds pats kā skolas skolotājiem. Ja? Un tāpēc mēs vakar panācām šīs vienošanās arī šajos jautājumos un, un ministrijai ir jāveic šī aprēķina. Ja? Un, nu, tad, nu, mūsu rīcībā to vēl nav, bet tas, kas ir tiešām, es domāju, nu, šīs sarunas un Lizda un arī pedagogu saimes un sadarbības partneru kopīgi panāktais no janvāra, Algas tātad klāt daļai pedagogiem jau ir slodžu balansēšana uzsākta. No septembra būs algas klāt un slodzes balansēsies. Un no 24. Gada janvāra, es domāju, ka tās ir ļoti labas ziņas nozarei. Un, nu, protams, nu, nevar visu pilnīgi uzreiz, un tāpēc ir noteikti soļi arī algas grafikam un slodžu balansēšanai. Bet šādi vēl tik strauji ja, uzlabojumi nu, nav bijuši pēdējo gadu laikā, un sarunas tiešām nav vieglas, bet tās ir konstruktīvas un uz... Nu, mērtiecīgas un uz rezultātu orientētas.